ASV vēstnīca Latvijā ir viesojusies vairāk nekā 10 vietās, bet Kuldīgu apciemoja pirmo reizi, un tikšanās sākums bija pilsētas skaistākajā vietā uz Ventas tilta. Vēstnieci iegriezās arī muzejā, kur aplūkoja pastāvīgās ekspozīcijas un koku restaurācijas centrā, te viņi iepazinās ar veiktajiem pētījumiem par vecpilsētas ēkām. Džūdita Gārbere tika iepazīstināta arī ar unikālo projektu visas Latvijas mērogā sinagogas pārveidu par galveno bibliotēku. Kuldīgas svētās Katrīnas draudzes mācītājs Viesturs Pirro augsto viešņu iepazīstināja ar baznīcas vēsturi. Vēstniece izmantoja iespēju aplūkot pilsētu no augšas, no baznīcas torņa. Kuldīga ir ļoti skaista pilsēta. Man ir bagāta iespēja ne tikai par pilsētas ēkām, bet arī par to, cik pamatīgi iedzīvotājiem pašvaldība izzina vēsturi un veido novada attīstības vīziju. Lielākais pārsteigums man ir par to, cik daudz pilsētā notiek atjaunošanas darbu. Vēstniece bijusi daudzās Latvijas pilsētās, viņi sauc kaut kur ap 10, un ka tik lielus rekonstrukcijas darbus ar tik lieliem Eiropas Savienības līdzekļu ieguldījumiem kā Kuldīgā viņi nav redzējusi nekur. Tas mums, protams, priecē, jo tiešām mums rekonstrukcijas darba apjoms ir ļoti, ļoti liels. Mēs sajūtām no viņas arī tādu patiesu interesi par situāciju novadā, laukos, pilsētās, jo vēstniece ne tikai apskatīja mūsu varbūt skaisto dabu un vecpilsētu, bet arī interesējās par to, kā dzīvo cilvēki, kā mūs ir ietekmējusi krīze, kāda ir sociālā situācija, kā ir reģionālo reformu. Vēstniece arī atzinīgi izteicās par iespējām, ko dot koku restaurācijas centrs. Pēc oficiālās programmas novada domē, ASV vēstniece pusdienoja kopā ar vairākiem kuldīdzniekiem, kas pārstāv nevalstisko sektoru, mēdijas uzņēmējus, mākslu un sportu. Ieva Benefelde, Ins Folkmans, Alans Peršavicis, Grundas televīzija.